Mans ceļš vēl apsnidzis no rīta, balts, nesamīts. Kas atnāks pirmais un atstās iemītas pēdas, kā zīmes, kā rakstu, jaunai baltai dienas lapas pusei? Tad atkal pārklāsies sniegiem. Sniegs ir mūžīgs, un mūsu pēdas ir tikai mazi, nepastāvoši, iespiedumi laika skrējā. Mūžības krāsa ir balta, kā sniegs. Tas baltais ziemas mīļais.